13 organizācijas un vairāk kā 200 privātpersonas parakstīja labasgribas memorandu par pirmā bioreģiona izveidošanu Latvijā un Vidzemē. Vietce radās šauri draugu tādā pulciņā pirms 6 gadiem. Un tad radās doma par tīru vidi, par drošu vidi, par vidi, kur tu jūties iekļauts un kur ir pieejama ļoti liela daudzveidība kā dabā, tā arī starp cilvēkiem. Un radās sapnis par bioreģionu. Tā vajadzība, ko mēs pieteicām sprintam sākotnējā stadijā, bija, ka mums ir jāatrod mehānisms, kā šo bioreģionu darbināt. Kurš ar kuru sadarbojas, kāda ir struktūra, kāda ir komunikācijas kanāli, kur nonāk informācija, kāda veida informācija un tam līdzīgi. Problēma nav tajā, ka mums trūkst pārvaldības modeļa, bet tajā, ka mums ir jāatrod veids, kā miedarboties ar dažādām sabiedrības grupām, kā iesaistīt sabiedrību bioreģiona attīstībā. Un tas ir tas, pie kā mēs esam strādājuši visu šo inovāciju sprinta periodu. Mani fascinē tas, ka mēs ļoti bieži varam izmantot samērā tādas nekonvencionālas metodas, kas varbūt nav ierastas ikdienā maniem sprinteriem. Varam izmantot kaut kādas spēļu elements, varam paskatīties uz visu bišķiņu nenopietnāk, tāpat laikā saglabājot fokusu uz problēmu. Un tādā veidā atbrīvojot arī iztēli un nonākot pie kaut kādiem pavisam jauniem skatu punktiem un risinājumiem. Mums tas gala rezultāts, ko mēs iepriekšējā ceturtajā tikšanās dienā radījām, bija šis prototips mājaslapai, platformai, iedzīvotāji, uzņēmēji, arī tā skaitā iesaistēji un arī ārvalstu viesiem, un ko viņš var uzzināt un kā viņš var iesaistīties, domāt par veidiem, kādas labumus mēs viņam varam dot un kā viņš var iesaistīties šī bioreģiona veidošanā. Es ļoti, ļoti ceru, ka arī pēc sprinta periodā tas viss neapstāsies tikai ar sprintu un turpināsies, un mums izveidosies kaut kāda šis miedarbības platforma, mājaslapa, to ir savu dažādi, bet kaut kāds, teiksim, dzīves rīks, kas ir starp reģiona ietekmīgām institūcijām, kas piedalās, teiksim, dažādos lēmumos. Nu jā, tā kā tāda skaidrība, zinām, tas, es domāju, ieviesīs gan mūsos pašos, gan arī izveidosies kaut kas reāls, reāls rīks, reāla vide, instruments, ar ko mēs tālāk varēsim veiksmīgi darboties.